Re, viss ēters ir te! Par sešanos pie autostūras alkohola reibumā varētu tikt piemērota krimināla atbildība. Šodien Saeimas juridiskā komisija atbalstīja izmaiņas krimināla likumā. Tās paredz pat cietumsodu dzērējšoferiem. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Ik gadu tiek apturēti vairāk nekā 2000 transporta līdzekļu vadītāji, kuru alkohola koncentrācija izelpā vai asinīs pārsniedz 1,5 promiles. Šāds reibums tiek uzskatīts par pamatīgu, un tieši 1,5 promiles ir robeža, no kuras būtu jāiestājas krimināla atbildībai, uzskata Saeimas juridiskajā komisijā. Krimināla atbildība varētu būt piemērojama arī vadītājiem, kuri ir narkotisko vai citu apreibinošu vielu ietekmē. Krimināla atbildība nozīmē, ka vadītājiem varētu piemērot ne tikai naudas sodu un tiesību atņemšanu, bet arī valsts probācijas dienesta uzraudzību, sabiedriskos darbus un pat cietumsodu uz laiku līdz vienam gadam. Tieši sabiedriskie darbi un obligāti probācijas dienesta apmeklējumi varētu būt visefektīvākie, lai atturētu cilvēku vēlreiz sēsties pie stūras reibumā. Tas gan nozīmē, ka probācijas dienestam būtu jāapkalpo vairāk klientu. Tā nav tikai atnākšana uz dienestu, tikai aprunāšanās vai atzīmēšanās, ka es tā esmu. Nē, tas ir rūpīgs, pamatīgs, smags darbs, un šim darbam ir vajadzīgi resursi. Pēc probācijas dienesta aplēsēm ik gadu būtu jādarbojas par aptuveni 1000 cilvēkiem vairāk nekā līdz šim. Valsts probācijas dienests ir aprēķinājis, ka no 2024. Gada līdz 2026. Gadam būs nepieciešamas 38 jaunas amatvietas un papildu finansējums vairāk kā 2 miljonu apmērā un tālāk jau katru gadu vairāk kā miljonus finanšu līdzekļi tieši attiecībā uz sodu izpildi. Valsts ir jābūt atbildīgai, ka valsts ignorē to, ka cilvēki tomēr izdara noziegumus un valsts pret, šobrīd tas ir administratīvais pārkāpums, noteiktajos gadījumos, bet tad, kad ir cietuši, tas jau ir noziegums, un, diemžēl, nogalinātus cilvēkus mēs nevaram atgriezt atpakaļ sabiedrībā. Saeimas komisija likumprojektu atbalstīja. Tagad jāsaņem finanšu ministrijas atzinums un likumprojekts nonāks izskatīšanai Saeimā. Par braukšanu reibumā krimināla atbildība netiks paredzēta tikai velosipēdu, elektroskrēriteņu un mopēdu vadītājiem. Viņiem par braukšanu reibumā saglabāsies administratīvā atbildība. Dāvids Frenerfalds, Latvijas televīzija.